Re! Viss ēters ir te! Pirms 25 gadiem Talsos Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta svētku laikā 19 metru augstumā lūstot un krītot auto pacēlāja grozam dzīvību zaudēja 9 bērni. Šodien Talsu novada pašvaldība aicināja pieminēt Talsu traģēdijas upurus aizdegt sveces un izkārt sēru karogus, taču to atcerējās vien retais. Pulkstens ir 20 minūtes pāri 3 pēcpusdienā un pirms 25 gadiem tieši šajā brīdī Talsos notika traģēdija. Par to šobrīd atgādina traģēdijai veltītais piemineklis un, kā redzat, šodien pie tā gulst vien daži ziedu pušķi. Iespējams, tas liecina par to, ka cietušie traģēdijā iesaistītie un acu liecinieki šo notikumu piemin citādāk. Dzīvības aplis nāves ēna ir telnieka Ojāra Feldberga veidots piemineklis, taču tā līdz šim nekad nav bijusi vieta, kuri gadu 28. Jūnijā cilvēki dotos traģēdiju pieminēt. Trīs ziedu pušķus šorīt pie pieminekļa nolika Talsu novada pašvaldības pārstāvji, taču dienas laikā citi ziedi tiem nepievienojās. Arī Talsu ielās sastaptie iedzīvotāji uzreiz neatceras, kādus notikumus pilsētu šodien piemin un sāpīgas atmiņas uzjundīja tikai pēc atgādinājuma. To jau es atceros, protams, tas bija smags gadījums. Tas ļoti daudziem sirdī sāp, līdz ar to ir izjukuši daudz ģimenes arī, kur notiek šādas traģēdijas, tā kā, nu, ir jau cilvēks jaunā paudze jau nezina tādu lietu. Man tik daudz pazīstam, nu jā, draugu lokā bija, tas ir skumi, jā. Bet šodien atceras vien retais, un kā jums šķiet, kāpēc tā? Bet mums jau daudz ko aizmirst, bet, nu. Es pat nezinu, kāpēc tā neatcerās. Gan jau tie, kas ir cietušie, tie atcerās. Līdz cilvēki varbūt piemirst, bet tie, kam ir saskarsme, bijusi tie noteikti. Talsu depo ir viena no patiešām retajām vietām Talsos, kur šodien ir izkārta sēru karogi. Šeitien šobrīd strādā puiši, kuri Talsu traģēdijā nebija klātesoši un par to mācījušies vien skolā. Taču Talsu traģēdiju nevar aizmirst Dace Legzdiņa, kura telefons sarunā atzīst, ka tā bija viņas brīvdiena, un nelaime varēja skart arī Legzdiņu ģimeni, jo liktenīgajā grozā viņa gribēja iesaidināt vecāko dēlu. Viņš mums tā sturojās pretī, un tajā liktenīgajā grozā viņš neiekāpa. Un es vispār nevaru runāt bez tādām emocijām, jo es tagad atvainojos, ja, bet īstenībā bija traki. Un tas skats, kas tur toreiz bija, tas bija vispār vienkārši drausmīgs. Visi tā kā zirņi bija laukā no tā groza. To nevar izstāstīt, tas ir traki. Dace Legzdiņa atklāja, ka arī turmākais laiks Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam bija ļoti smags, un šobrīd par tehnikas noteikto celtspēju un Talsu traģēdiju sapīgo pieredzi topošajiem ugunsdzēsējiem māca skolās. 1997. Gadā Talsu traģēdijā bojā gāja 9 bērni, bet 21 bērns un vairāki pieaugušie guva smagus ievainojumus. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, Ģirds Grenavics, TV9 pakā.